Esiet sveicināti! Šodien ir 2021. gada 21. maijs. Mans vārds ir Artūrs Zeps, un es būšu šodienas pirmā mūsu foruma moderators. Šodienas forums vai Latvijas izglītības sistēma sasniedz savu mērķi, izglītības sistēma un darba tirgus, ir pirmais no trīs foruma ciklā organizētajiem pasākumiem, kur ietvaros mēs runāsim par pamatizglītību un vidēju izglītību, kas ir arī šodienas jautājums. Otrajā ciklā nākamā piekdienā mēs runāsim par profesionālo un augstāko izglītību, un pēc divām nedēļām piekdienā mēs runāsim par mūžizglītību un pieaugušo izglītību. Šis fórums ir turpinājums pagājušā gada fórumam, kad mēs runājam par izglītības sistēmas mērķi nākotnes perspektīvām. Šodien un arī šajās trīs diskusiju reizēs mēģināsim diskutēt par to, kā atrast sistemātiskus ierosinājumus Latvijas izglītības sistēmas pilnveidē visos šajos trīs līmeņos. Šodien mums ir gaidāms sešas prezentācijas un dienu noslēgsim ar paneļa diskusijām. Vēl ir vairāk tehniski jautājumi, bet par tiem jau pēc mūsu atklāšanas uzrunām.